Es, kā cītīgs tāds cilvēks, mazgāju zobus divreiz dienā, no rītiem un vakarā. Jūs, bērni, mazgājat zobus? Jā! Nu, cik reizi dienā tu mazgā zobus? Vienu. Oj, oj, oj. Tu? Divreiz. Cik tev vispār zobu mutē ir? Divreiz. Tev ir divreiz zobu mutē? Es divreiz mazgāju zobus. Bet cik tev zobu mutē ir? Man 24. Un cik tev gari ir zobu mutē? Nezinu. Nu, Mārā, tā... kāpēc tu tā bērniem pa zobiem vaicā? Klausies, es tā padomāju, ja es mazgāju zobus, un mēs visi mazgājam zobus, ka noteikti arī ziloņas mazgā zobus. Pēc iedomājies, cik un kādu viņam vajag zobu pasti, jo viņš mēģina izmazgāt savus zobus? Tu esi ļoti liela fantazētāja, bet man tas patīk, Māra. Zini, mani padomā tieši viens eksperiments, kurā mēs varētu uztaisīt zobu pastu priekš ziloņiem. Gribi? Es ļoti! Visi grib redzēt? Jā! Mēģinam. Tā, tas, kas mums būs vajadzīgs, pagaidi, pirmām kārtām... Pagaidi! Kāpēc te ir plēves viss ir uzklāts? Jā, es domāju, šīs plēves ir tāpēc, lai ziloņu zobu pasta mums neaizbēg. Un tad būs kaut kas ar sprākšanu? Ar sprākšanu es domāju, ka nebūs. Labi. Sāksim ar pašām svarīgākajām lietām. Kas mums ir pats svarīgākais eksperimentā? Drošība! Drošība! Jā. Sāksim ar drošību, uzvilksim brilles un cimdus. Kuram ir smukākas brilles? Abi! Paldies! Labi! Jo ziloņu zobas tā nav joka lieta, mīļie draugi. Mēs uztaisīsim tā, lai pat zilonis sajustos, ka viņš grib mazgāt zobus. Esat gatavi? Jā! Sāksim ar kaut kādu mazu zilonīti varbūt. Nu, sāksim ar bērniņu ziloņu. Paņemsim īpašu šķidrumu. Labi. Es jums nestāstīšu šoreiz, kas ir šajā šķidrumā, jo, ja jūs labi mācīsieties ķīmiju, jūsu skolotāji jums to obligāti parādīs. Jums tikai atliek atcerēties un palūkt, lai viņi jums to parāda. Un šim šķidrumam mēs pieliesim klāt citu vielu, ko šoreiz mēs sauksim par katalizātoru. Un skatīsimies, kas notiksies. Gatavi? Jā! Jā. Pielējam klāt un... Labais, ne? Tādam tīri normāla dzeltena zobu pasta ar vaniļas garšu mazam zilonītim, vai ne? Labais, patika bērni! Jā! Bet nu paga, tur reāli pietiek zobu pasta, ja nu vienīgi pavisam mazajiem un maziem ilknīšiem. Es gribu, lai visai ģimenei ir zobu tīrāmais līdzeklis. Nu tad, ja tev tiešām tā gribas, tad mēs to arī varam izdarīt. Daram? Jā! Mēģinam. Man priekš visas ģimenes ir sagatavoti īpaši šķidrumi. Man ir sagatavoti katram ziloņu ģimenes locekļiem sava krāsa, un mēs, lai viņi būtu smukāk, kopā ar Māruņu darīsim šeit priekšā. Tu man palīdzēsi? Jā, jā, es esmu gatava taisīt zobu pastas, visi veidi zobu pastas. Šodien vispasaules ziloņu dienā mēs esam gatavi taisīt ziloņiem krāsainas zobu pastas! Man liet dāpija. Nē, tas... Labais! Un visās iespējamās krāsās. Tāpēc vienmēr jāvelk brilles. Drošība pirmajā vietā. Bet atcerieties, bērni, tīriet zobus vismaz divreiz dienā, jo pat ziloņi to dara. Un tiekamies nākamajā raidījumā, kur mēs atkal taisīsim fokus uz fokus, jo šis ir raidījums Zili brīnumi. Un neaizmirstiet meklēt jaunumus mājaslapā brīnumi.tv, kur arī jūsu klase var pieteikties dalībai šajā raidījumā. Tiekamies!